Sveiki, mīļie draugi! Šeit būs vēl viens stāsts par to, ko var atrisināt ar Valērijas Ņelņikovu metodēm. Varbūt šoreiz tāds nedaudz skumjāks, bet stāsts ir par to, ka pie manis griezas sieviete ar sekojošu problēmu. Viņa saka, ka man ir sunītis, kuru es ļoti mīlu, bet viņš ir ļoti, ļoti neatgriezeniski slims. Un viņam ir ļoti slikti, un es saprotu, ka mums kopā palika pavisam nedaudz laika, un es redzu, ka viņš slimo un ka viņam ir grūti, bet viņa teica tā, ka man liekas, ka es nevaru viņu palaist. Man liekas, ka es viņu turu. Un tai pašā laikā es saprotu, ka viņam ir jādodas citā pasaulē, bet palaist nevaru. Man ļoti, ļoti sāp šī situācija. Un te principā ir acīm redzams iekšējais konflikts, kā no vienas puses viņa saprot, ka dzīvniekam laiks ir pienācies doties citos medību laukos, un no otras puses viņa negrib par viņu šķirties, jo viņš viņai nozīmē ļoti daudz. Un šajā gadījumā mēs pielietojam metodi zemapziņas daļiņu integrācijai. Tagad no galvas nepateikšu, kurā grāmata viņa ir aprakstīta, vai tik nebija psihoenerģētiskais aikido, jeb pota pret stresu. Un šis metodes gaitā mēs noskaidrojām abu pušu pozitīvos nolūkus un apvienojam tos un likām zemapziņas daļiņām nevis strīdēties savā starpā, bet atbalstīt vienai otru un palīdzēt, lai visiem ir labi, lai gan tai sievietei ir labi, lai gan viņas sunītim ir labi, tik cik tas ir vien ir iespējams. Un šis darbs, protams, nebija viegls, daudz bija asaru un tādu skumju sarunu, bet kopumā viss ir noslēdzies diezgan veiksmīgi, un viņai izdevās pieņemt šo faktu, ka īstenībā jebkurai dzīvei pienāk beigas, un ir jāšķirās. Te mēs esam ciemos, un visi mūsu tuvinieki ir mūsu dāvanas, kas mums ir piešķirtas uz laiku. Un uz tas nots mēs beidzām. Un nākamajā dienā jau burtiski viņa man uzrakstīja, ka sunītis ir devies uz varavīksni. Tā kā šādas situācijas arī var risināt, un īstenībā es pat teiktu, ļoti vajag risināt. Tam ir jāpievērš uzmanību un nevar tas atstāt novārtā, jo mūsu mīļuļi, mūsu dzīvnieciņi mums ir ļoti svarīgi, un sekas no šķiršanas mēs būtu diezgan smagas. Tāpēc neatstājiet, ja jums ir līdzīga situācija, neatstājiet to novārtā, nedomājiet, ka gan jau tas pāries, nāciet, strādāsim, risināsim un atvieglosim mentālo prātu no smagām domām un sajūtām un pārdzīvojumiem. Lai jums veicas!